Re, viss ēters ir te! Un ādažu militārajā bāzē šodien viesojās Zviedrijas aizsardzības ministrs Pēters Hulkvists. Galvenais saruna temats bija drošība reģionā pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, ko Zviedrijās nosoda. Hulkvists uzsvēra, ka valdošais režīms Maskavā ir brutāls un vaina par karu gulst tikai uz Krievijas pleciem. Zviedrijas aizsardzības ministrs arī pauda, ka Krievijas agresija un iebrukums pārkāpj visas starptautiskās normas, kas regulē valstu attiecības un mērķis izveidot savu interešu sfēru Zviedrijai nav pieņemams. Pagaidām ministrs izvairījās no skaidras atbildes par Zviedrijas iespējamo iestāšanos NATO un noraidīja pieņēmumus, ka lēmumu varētu ietekmēt Somijas iespējamā pievienošanās aliansē. We are now analyzing the all security options for Sweden. Mēs šobrīd analizējam visas drošības opcijas Zviedrijai. Dalība NATO ir viens no variantiem, bet izskatīsim arī citas iespējas. Mēs nāksim klajā ar ziņojumu māja vidū vai beigās. Es nevēlos spekulēt par iespējamo rezultātu. Runāsim, kad būs ko teikt. Iemesls šai analīzei nav Somijas iespējamā pievienošanās NATO, bet tikai Krievijas rīcība. Viņi sāka karu Ukrainā. Tas ir vienīgais iemesls 100%. Viņi ir slikti. Tie veic sliktas lietas, un mums uz to ir kaut kā jārēģē. Hulkvists arī sacīja, ka Baltijas valstīm Zviedrijai un citām ziemeļvalstīm būtu jāsadarbojas Baltijas jūras reģiona aizsardzībā. Zviedrija arī izteikusi vēlmi pievienoties jauno bruņu transporta līdzekļu Patria projektam. Pašlaik vienošanos par bruņu mašīnu gadu parakstījusi Latvija un Somija.